Man tas ļoti patīk. Man liekas, tas ir katra pludmales volejbolista sapnis spēlēt pie Eiffeltorņa. Un es jau vienkārši iedomājos sevi, ka es tur atbraukšu uz centrālā kortu, salikšu tur bildes un video. Jo tas, man liekas, no pludmales volejbols Parīzē būs tā kā lielākais šovs, jo tribīnas man šeit tur ir uz kaut kādiem 10 000 skatītāju un pašā Parīzes centrā un tik skaists sporta veids. Es ceru, ka nu, pēc Parīzes pludmales volejbols vienkārši uzsprāks. Anastasija Samoilova un Tīna Graudiņa ir divas no 17 sportistiem, kas oficiāli kvalificējušies Parīzes olimpiskajām spēlēm. Tokijas spēļu pusfinālistes ceļazīmi nodrošināja ļoti pārliecinoši. Olimpiskajā rangā viņām augstā 8. pozīcija. Jā, mēs uz to stabilitāti arī gājam, jo pagājušais gads viņš bija tāds pa viļņiem, un tas bija tas, nu, kas mums reāli trūka, tā stabilitāte. Treniņdarbs. Mēs reāli ļoti daudz strādājam šeit kopā ar Demjenu Latvijā un visās treniņu nometnēs, kurās mēs bijām un cīnāmies laukumā par katru punktu. Tas pat tāpat vien nekas nesanāk. Vienkārši darbs ieguldīts, darbs ar psihologu, fiziskā sagatavotība un viss kopā. Noteikti. Arī psihologs, tu saki? Jā, mēs strādājam ar Tīnu. Katra atsevišķi, protams, bet tas ir ļoti svarīgi, jo tādā augstā līmenī visas komandas ir vienādas. Svarīgs, kas tev tiešām ir galvā. Stabilitāte apliecina nu pat izcīnītā bronzā Ostravas elites turnīrā. Tā ietvaros dāmas divas reizes uzvarēja pasaules pirmo numuru brazīlietis Annu Patrīsiju Dudu. Mēs zinām, ka mēs varam jebkuru komandu uzvarēt. Tas vienkārši atkarībā no kādas dienas, kā mēs jūtamies, kas mums bija iepriekš un vienkārši kā tā spēle iet punkts pēc punkta un kas mums ir galvā. Tā mēs varam uzvarēt jebkuru komandu. Ļoti augstu VTA rangā ir meitene, kas 2017. Gadā Parīzē izcīnīja French Open titulu. Pasaules 13. Rakete Aļona Ostapenko garantējusi vietu olimpiskajās spēlēs un kārtējo reizi atgriezīsies sev ļoti veiksmīgajā Roland Garros. Vietu Parīzē nodrošinājuši olimpiskie čempioni Latvijas 3-3 basketbola izlase. Ceļazīmes izcīnīšanā piedalījās divi olimpiskie čempioni – Nauris Miezis un Agnes Čavars, kā arī nesenie jaunpienācēji Francis Lācis un Zigmārs Raimo. Kopumā trenera Raimonda Feldmaņa rīcībā ir 12 vīri. Viņam jāizvēlas 4. Oficiāli ir jūnija beigas, būtībā pēc normatīva laikam jūlijas, bet tas, lai iziet visu to pareizi pēc papīriem. Mums komandā būtībā tā vīzija visiem ir vienāda, un es domāju, es tā negribu teikt, ka precīzi, bet mēs apmēram zinām, ko mēs ejam un kā mēs iesim. Treņa process noteikti, Nauris piedalās, viņš olimpiskā kvalifikācijā parādīja sev ļoti labi un viņš aktīvi trenējās, tā kā mums ir vienots mērķis visai komandai. Tā kā. Parīzē redzēsim vismaz 5 Latvijas riteņbraucējus. Šosejā debiju piedzīvos Anastasija Carbonari, trešajās olimpiskajās spēlēs visticamāk piedalīsies Cernikavietis Toms Skujiņš, kurš iekšējā rangā pamatīgi atrāvies no Krista Neilanda un Emila Liepiņa. Pēdējā brīdī Latvija tika pie iespējas startēt vīru un dāmu BMX sacensībās ar vienu pārstāvi. Bet pirmo reizi vēsturē Latvijai būs olimpietis kalnu riteņbraukšanā. Viņš ļoti labi gatavo kafiju, viņam garšo kafiju. Viņš ir ārkārtīgi labs pavārs. Mēs ar daktāru Kaupi tagad viņam esot Augstvelnē smējāmies par to, ka mēs viņam nevaram taisīt ēst, ir tikai otrādāk. Tā kā Mārtiņš ir ļoti, ļoti labs un spēja novērtēt labu ēdienu, pats arī to pagatavot, kas ir nemazāk svarīgi. Inteliģents sportists, kas šajā sportā patiesībā ļoti palīdzē. Jā, runa ir par Mārtiņu Blūmu, kurš stabili kvalificējās MTB XCO olimpiskajam startam. Jā, tas ir ārkārtīgi liels panākums, ņemot vērā to, kā kalnu riteņbraukšana attīstījusies pēdējos gadus, es teiktu, tas ir liels sasniegums. Jā. Tas ir grūti, mums ir ārkārtīgi daudz dažādu sarežģījumu bijis, tā kā tagad jā, beidzot tas pagājušais gads ir bijis tāds, kur mums nav nekādu, es mānos, īstenībā ir bijušas problēmas, bet viņas nav bijušas tādas, kas mums ir atturējušas no tāda augstvērtīga rezultāta. Jā. Trase ir un būs diezgan ātra. Trases ļoti daudz šķēršļu mākslīgi veidot, līdz to arī tajā testamentā viņa bija tāda diezgan Latvijas izskūtēs vēl jēla. Trase noteikti ir vairāk parocīga nekā otrādā. Šobrīd es teiktu, ka viņa ir diezgan piemērota un laba tam, ko Mārtiņš jūtās
labi un ko viņš var labi izdarīt. Šobrīd Mārtiņa fiziskā kondīcija, gan visi izmērāmie un neizmērāmie parametri liecina par to, ka viss ir tiešām ļoti labi, tāpēc nu, mēs ne tikai ceram, bet gatavojamies uz tādu diezgan augstvērtīgu rezultātu. Jā. Pirmo reizi kopš 2000. Gada Latvijas delegācijā būs divi šāvēji. Agatai Rašmanē šīs būs otrās olimpiskās spēles, bet debiju piedzīvos sportists, kurš bija tuvu karjeras beigām. 17. Gadā pirms Eiropas čempionāta principā jau bija tāds pārējais posms no junioriem uz pieaugušajiem, kad bija ļoti smagi un treneris it kā jau par to teica, ka tā būs un tad bija tas arī, kad man finansējums gāja uz leju, un tad es sapratu, ka nu, ja tagad, teiksim, Eiropas čempionātā neko tajā gadā neizcīnīs, tad arī visticamāk, nu, ka būs viss slikti, bet tajā gadā tieši sanāca tā, kad aizbraucu uz to Eiropas čempionātu it kā uz savam pēdējām sacensībām, kad nu, ja tur nav, tad es visu metu mieru, bet nu, izkrit bronzas medaļa, atkal naudas ir, finansējumi ir un strādājam tālāk un rekur ir rezultāts. Tas ceļš varētu būt jau visi 15 gadi, kopš es sāku vispār to darīt. Uz to Rio bija ļoti reāli. Tur dažādas aizkulīšu nianses, teiksim, man to visu nozaga. Labi, Stokija pasvainīs, bišķiņ atkal veiksmīgi pietrūka un tur arī bija kaut kādi. Ja nemaldos 0,2 punkti vienā startā, man šķīra no tā, ka es netiku uz turieni. Ja? Bet nu, tagad tas viss ir tā šogad sakritis, kad šogad ir tāds mans gads plus minus ļoti veiksmīgi. Tad divi pasaules kausas ļoti labi starti, iedāvu ļoti pietiekami skaitu punktus, lai izrotos tik tālu, ka beidzot to būtu iespēja sasniegt. Nu, tad līdz ar to es esmu tur, kur es esmu. Nu, ar trešo reizi, kā saka, trīs lietas labas lietas, ar trešo sanāca. Lauris Strautmanis debiju olimpiskajās spēlēs piedzīvos 29 gadu vecumā. Tā šaušana ir tas, kas ir vienkārši asinis un viss tas pulveris maržu un viss pārējais. Tur, to ir jāmīl pa lielam. Nu, tu paņem pistoli, tu pielādē pistoli, tu izšauj, tas viss acitiens, šāviens, skaņa, pulveris maržu, viss. Un tu maksimāli centies labi trāpīt. Tas viss kaut kādā veidā veido to adrenalīnu un to dzīvesveidu padara patstāvīgi mīlam, teiksim tā. Otrajām olimpiskajām spēlēm jau daudz mierīgākā manierē kvalificējās konkūra jātnieks Kristaps Neretnieks. Līdzīgs stāsts arī kafijas cienītājiem svarcālājiem Ritvaram Suherevam. Viņš nokļuvis par Latvijas smagatlētikas vienīgo cerību. Izcili startējot pēdējās sacensībās olimpiskajā vilcienā vēl var ielaikt modernās piecīņas sportists Pavel Švecovs un BMX freestylists Ernests Zeibolds. Pēc līgos vērkiem Latvijai piešķirs arī divas olimpiskās kvotas peldēšanā. Vienīgā Latvijas vieglatlēta, kas garantējas dalību Parīzes olimpiskajās spēlēs, ir šķēpmetēja Līna Mūze. Bet Andri, saki, kāda situācija ir pārējiem sporta karalienes pārstāvjiem? Vieglatlētiem viss turpinās. Jā, Līnai Mūzei ir tikai kvalifikācijas normatīvas izpildīts, bet vēl ir otra iespēja vieglatlētiem tikt uz olimpiskajām spēlēm pēc ranga. Un liels prieks, ka Eiropas čempionātā lielākā daļa Mūzei, ja ne uzlaboja savas pozīcijas pasaules rangā, tad vismaz noturēja jau iepriekš izkarotās pozīcijas. Kvalifikācija turpināsies līdz pat šī mēneša beigām, kad pašā izskaņā paredzēts arī Latvijas čempionāts un World Athletics nacionālās čempionātus vērtē ļoti augstu, tur arī ir var izcīnīt ļoti daudz ranga punktus, kas noteikti palīdzēs mūsējiem izcīnīt vietu olimpiskajās spēlēs. Parīzes olimpiskajās spēlēs varētu startēt pat 10 Latvijas vieglatlētu. Tas būtu uzlabojums, salīdzinot ar Tokijas spēlēm pirms 3 gadiem, kad startēja 1-7. Līna Mūze sirmā par Parīzi var nesatraukties. Vienlīdz tam jāsadziedē sāpošais alkonis. Tikpat droši varbūt Aneta Sietiņa, viņa rangā ir desmitniekā. Vīrus čēprēži Parīzes normatīvi izpildīt pagaidām nespēja. Par savu ceļazīmi pietiekami droši var būt Gatis Čakš, viņš ir 23. Vietā. Bet lielākais ieguvējs Eiropas čempionātā ir Patriks Gailums. No būšanas ārpus maģiskā 32 sportista skaita Patriks pacēlēs uz 25. Vietu. Ar šo es vēl esmu iekšā spēlē kvalificēšanās olimpiādē. Tas ir ļoti svarīgi. Ar šiem 2,82 metriem augsts līmeņa sacībās, domāju, ka viņam jau noteikti pietiks. Nu, turši, ka zaudētais var būt Rolands Štrobinders, jo viņš bija tajā rangā un šobrīd bez rezultāta palicis viņam ir. Jāstartē kaut kur vēl, lai tiktu. Ar sen neredzētu stabiliem liecieniem ranga labāko 32-niekā, kas brauc uz olimpiskajām spēlēm, ielauzies potenciālais debitants Valters Kreišs kārtslēgšanā. Te jau tikpat stabili var justies arī Agata Caune. Tiesa drošībai šiem abiem diviem sportistiem vēl noderētu viens augstvērtīgs starts. Man būs vēl 19 gadi tikai, pēc 20 paliks vēlāk. Un,
Tas man kā jaunam sportistam ir daudz. Tur būt, izjust to pieredzi, būt kopā ar Latvijas izlasi, jo esmu runājis gan Tīnu Graudiņu, gan Anastasiju Samoilovu, kā viņa stāsta, kā tā kopības sajūta, ka mēs dzīvojam visi kopā. Tas tāds skudriņus uzdzeņ, jo mums es tādā vietā neesmu bijusi. Ļoti tuvu vajadzīgajai vietai pasaules rangā ir vēl Gunta Vaičola 200 metros, abas Amerikas universitātes students Rūta Kata Lasmana Trisolī un Kristīna Blaževiča daudzcīņā. Tieši Latvijas čempionas tituls ar labu rezultātu var dot tik ļoti vajadzīgos punktus ceļa zīmē uz Parīzi. Un speciāli brauks no Amerikas, lai startētu Latvijas čempionātā. Mums kā savienībai ir ļoti liels prieks, ka Pasaules vieglatlētikas asociācija ir uzlikusi nacionālos čempionātus ļoti augstā līmenī. Vēl par ceļazīmi var pacīnīties Raivo Saugriezis 20 km soļošanā, kā arī šī mēneša pārsteiguma autors Oskars Grāva. Jauni personiskie rekordi šiem atlētiem var atļaut ielēkt pēdējā vagonā ceļā uz Parīzes olimpiskajām spēlēm. Izsoļot no 40 minūtēm gribu 10 km, un ja es to izdarīšu, tad vienkārši šī sezona ir vienkārši vau. Visi šeit ir profesionāļi, un es esmu kurš cilvēks, kurš no rītiem trenējās un dara savu hobiju un dara to, kas patīk, un vakaros vēl strādāju. Latvijas čempionāts vieglatlētikā ar sen neredzētu augstām likmēm norisināsies 29. un 30. jūnijā.